Higiēnas līdzeklis, ko lietot menstruāciju laikā, tev jāizvēlās atkarībā no savu dzīvesstila. Higiēniskās paketes nomainīt ir visvienkāršāk. Tampons it kā nodrošina labāku, hermētiskāku menstruālu asiņu uzsūkšanu, tomēr tā nomaiņa arī prasa zināmas higiēnas normas. Menstruālās piltuves izmantošana nozīmē, ka tev ir jābūt pārliecinātai, ka tajā vietā, kur tu mainīsi to piltuvi, ir jābūt iespējai nomazgāt rokas, ir jābūt iespējai to piltuvi nolikt vietā, kas nepaņems kādu mikrofloru, kas nav paredzēta būt tavā ķermenī.